Klau, man īstenībā patīk arī parastos podkāstos, ja es aicinu runāt par tām tēmām, par ko cilvēki paši ir iedegušies, jo tad viņi ir, tad nav tas tā kā, tu man stāstīsi to veco stāstu, un tu jau viņu piecreiz stāsti, un tā garlaicīgi pašai, ja? Bet parunājam par to, ko tu teici par tām paaudžu, tiem, tā, kā tu teici paaudžu, man tā pašai piemirsies, es pats tikko rakstīju. Kā paaudzes, iepriekšējās paaudzes nodod mums traumas. Jā, paaudžu traumām, vai jā. Un es tev gribēju kā pirmo jautājumu prasīt, izskaidrot, kas tas ir, un varbūt arī kur citur tas ir, tā kā citās, varbūt, es nezinu, vai tur vai reliģija, vai kādās mācībās, kāda ir citu vārtam lietot, jo es, piemēram, man uzreiz tāds nāk caur kaut kādām jogas, tā, šis izklausās tā kā karmiskie kaut kas tā, bet es labi, es tā pajautāšu tev, ja? Tā kā pastāsti, kas tas ir, kā tu to izproti, un arī varbūt kaut kādu iedod tādu mazu ieskatu, kur, kā citi to varētu zināt to pašu, kas tas ir, bet ar citu nosaukumu. Jā, nu, principā šis te saucās tā kā epigenētika, un viss, kas šobrīd ir, pirms tam ir kaut kad bijis tā kā pseido zinātni, jo nav bijis pierādīts, bet praktiski no tā, nu, jāiet tam zinātniekam, jo kurā gadījumā ir jāiet pa pseido zinātni staciņām, ja viņš grib kaut ko jaunu atklāt, jā. Un jā, varbūt tas ir tā kā karma, pirms tam tas ir tiktis saukts, bet, nu, tāds tā kā karma vairāk es saprotu, ka tas ir tāds, ka, nu, ja tev tur mamma kaut ko sastrādās, tad par tev par to jāmaksā, ja tāds ir. Tur nav tāds, ka jāmaksā, tur ir tāds, ka to, ko vecmām pārsarāja, ka caur paaudzi tas vairāk stiprāk piedzīvojas, to, ko vecmām ir piedzīvojusi, to mēs kā mazbērni arī vēl vienreiz kaut kā tā kā tieksmi, kā vēlmi, kā traumu piedzīvojams, savādākā kaut kādā veidā, jā. Pieņemsim, kad es par to arī vairāk sāku interesēties, pirms 2 gadiem, es nodevu ģenētisko testu, ka man ir aktīvs bada gēns. Principā tādi, kuriem ir aktīvi bada gēns, viņi vienmēr ir apaļāki tādi, nu tāds līdz kalsnumam viņiem ir ļoti grūti nonākt vai vispār nav iespējams un viņi varbūt arī būtu kā divduru skapji. Ja? Mm-hmm. Un no kurienes tas nāk, tas bada gēns nāk no tā, kad mums ir bijuši 2 kari. Ja? Un mums ir senčiem bijis tas, kad viņi ir piedzīvojuši kaut kādus arī bada laikus, nav bijis ēdiena, un tad tas kaut kā, viss tas paliek tā informācija, mūsu gēnos, un ir tā, ka tas nenozīmē, ka uzreiz, piņemsim, es piedzimstu, un es sāku rīta, ka traka, jā. Ir jābūt kaut kādam notikumam, kas viņu aktivizē. Jā. Tā kā triggerim, jā, kaut kādam. Jā, jābūt triggerim. Varbūt ir mammai bijušas dzemdību traumas, jā. Varbūt ir bijis kaut kāds arī bats vai kaut kādam, nu, kaut, nav ēdus mamma, vai arī pats kaut kādā brīdī arī tu var sākt badoties. Kaut vai jogā ir pieņemts, ka badojās, jā. Un īstenībā tas, kad badojās, tas var vēl aktivizēt to gēnu un sāk gribēties ēst vairāk. Ja? Tāpēc tā badošanās ir diezgan bieži vien jāpārbūt domā, vai viņi ir vajadzīgi vai nē, jo es tādā veidā es sapratu to, ka kā es aktivizēju vairāk to bada gēnu, es tieši caur fastingu arī viņu aktivizēju, sākās vairāk tāds tā kā triceklis un tad tikko kā glikoze krītās un nu, sāk gribēties ēst, tā sākās tas uz augšu tā apetīte lielāka. Un jā, un tā kā tas ir vajag jāpārdomā, katram cilvēkam savs tas gājiens ir. Un jā, un tas tādā veidā veidojās no mūsu iepriekšējām paaudzēm gēna aktivizējas un arī vienkārši kaut kādas tieksmes, vēlmes, traumas, ko mūsu vecāki vai vecvecāki nav dabūjuši, piedzīvojuši, gribējuši, bet viņiem tas nav sanācis, mums iekšā tas paliek tāds arī kā varbūt kā vēlme. Piņemsim tur, ja manai vienai nomā bija tas, ka viņai bija šausmīga vēlme iegūt to izglītību, manī iekšā arī ir palikusi kaut kāda. Piņemsim, manai mammai palika tas, ka viņa nepabeidz kaut kādu skolu, pēc tam viņa, protams, pabeidz, bet viņa ilgi tur nožēloja, ka nepabeidz pirmo. Un manī tā tieks Marija, es aizēju tādā specialitātē, kurus visu laiku mācos, jā, es tā kā omas to, ko viņi nepiepildīja, pildu savā dzīvē visu laiku, nu, tie, kas mācās psiholoģiju, psihoterapiju, viņiem visu mūžu būs jāmācās, un tas ir tāds, nu, neizbēgumais, ja es nemācos tā, tad man ir tur jau demences sākusies, nu, un tādā veidā es pat uz sevis to skatos, un terapijā es eju arī tādā, kur tieši skatās to
to paaudzes, to visu pieredzi, iet viņam cauri, dziedē un pārveido. Ja? Un tur daudz, kur ejot cauri, var redzēt, kā tas viss tur veidojies. Pat tādas lietas atklājās, ko varbūt neviens no taviem radiniekiem pat nezināja. Ja? Nav zināts tāds, kaut vai, ko es arī pēdējais uzzināju, kad mums ir kaut kādi ļoti sen senči deguši, kāds nodedzis. Nu, tagad dedzis vai sadedzis sakropļojies. Un kas interesanti, ka manai omai ir bijis tā, ka viņa ir noplaucēta seja bijis mans tētis, tāds arī tā kā sarkanāks ir, un tad man tas arī kaut kādā veidā ir izpaudies, un tas viss tā, kā tās traumiņas tur ietas tā interesanti vēro. Jā, jautājums tāds tīri, es tev tā no loģiskā, ko es arī pie šī tā domājot, un tur ir, nu, par karmu arī, jā, jogā arī viņa sauc, bet tur ir jāskatās, nu, tā kā mēs, tautas valodā karma ir arī, mēs domājam, kaut ko slikti izdara, tev nāk apakaļ, tur galīgi tā nav, tas ir tās, nu, tas ģenētiskais ieraksts, kas tev ir, bet es tev izstāstīšu arī, kā es domāju, un tad tu paskaties, pakomentē, kā tev liekas. Nu, piemēram, tāpat tā mēs, nu, ģimenes tajā kokā mēs visu laiku lietojam to valodu, vai ne? Nu, un ja tur tai omītei kaut kas, nu, pieņemsim to pašu aplaucēšanos, viņi varbūt nestāstīja to gadījumu, bet vienmēr pie karsta katla viņa teica, bērniņ, uzmanies, ka tik tev nenotiek, jā, un līdz ar to tevi ieprogrammēs tā kā karsts, kaut kas tā kā slikti, jā, un tu tālāk nodot, nu, tā kā to pašu informāciju, nu, caur valodu, caur rīcībām, caur ko, vai viņš tā iet, vai arī viņš varbūt pilnīgi, es nezinu, nu, tā kā, ot, re, kur omīt bija, es viņu nekad nesatiku, viņu varbūt bērni tika noņemti, un viņš tāpat tā saglabājās. Tur varbūt tā, ka tāpat tā saglabājas, jo ir tāda lieta, ka tur ir jāsaprot, tīpaši, kas ir pa mammas līniju, tad vecmāmiņa un mamma es, ja, mēs, kad bijām savai mammai, nē, kad pēc tava mamma bija tavai vecmāmiņai vēderā, jā, tad viņa attīstījās. Kas? Es jau biju, jā. Jā, tu jau biji, jo tu biji kā olšūna. Jā. Tu kā olšūna biji mammai vēderā, nu, mammai tenī vietā, kas apmēram būs pēc tam vēders, un tu biji arī vecmāmiņā. Un visa tā informācija, kas tur trigarojās, ko viņa piedzīvoja, arī ne pati varbūt no vecmāmiņas bija pārmantojusi, ja? Ja viņa aktivizējās, ja viņa darbojās, tad to pārmanto arī zemapziņas līmenī, un ar to informāciju mēs ejam. Kaut vai, ja vecmāmiņa ir piedzīvojusi arī kaut kādu baigo nabadzību, paņemsim, mammai tomēr sanāca aprecēties ar bagātu vīrieti, bet tāpat kaut kādas bailes no nabadzības var pats palikt arī tev, nu, paņemsim, mums kā mazmeitiņām, ja? Nu, viņas ir tādas, ka varbūt tu pat vecmāmiņu nesatiki, bet tas kaut kur gēnu līmenī, kaut kur zemapziņā sēž iekšā, ja? Un tur kas tas ir, tur tādas lietas interesantas varbūt, kas var atklāties, tas tikai vēl tagad pētās un no tādas zinātnieku puses un psihologu puses tā kā ļoti piesardzīgi tiek minēts, jā, jo uzreiz to varēs, jā, uzreiz tur, nu, tā kā, bezmēdēj, reputāciju, nu, tā kā, bojā, ja kāds no psihologiem sāk runāt kaut ko, nu, tādu, kad par iepriekšējām tur dzīvēm un kaut ko tādu, jo tur uzreiz tur šausmīgi viņi uzmanās, jā. Bet viņi pamazām to min kaut ko, ko viņi var tā kā reāli pierādīt, pateikt, nu, tā kā tuvākajās paaudzēs, jā. Tur arī tagad es klausījos vienu arī, kas epigenētiku pēta, kā viņa to vienu gadījumu skatījās, kad meitenē, kad palika 19 gadi, viņai radās šausmīga tieksme mācīties pa balerīnu. Kaut gan viņas visas tās ķermeņa formas galīgi neatbilda tam, ka viņa tāda varētu būt, un pirms tam laikam viņa baigi arī nebija par to interesējusies. Un viņai bija vēl kaut kāda interesanta tieksme, kaut ko pa musariem rakņāties un ēst no turienes. Nu, no kurienes, ja, tur tāda lieta ir, ja, un gribējās, un viss tagad brauks un mācīsies, un viss, un pēc tam, kad ar to viņu runāja un padziļinātāk pētīja, kaut kā aizgāja līdz tam, ka viņa sevi kaut kā iekšē sauc par Elzu, citā savā kaut kādā vārdā, ja, un principā, ja viņu skatītos psihiatrs, viņai piedāvētu noteikti kaut kādu jau diagnozi, ka uz to varētu iet uz kaut kādu noteikti diagnozi, ja, vēlākā laikā. Un tur atklājās tas, ka viņas tētim bija māsa, kura bija mirusi koncentrācijas nometnē, badā laikam, un bija izmācījusies pa balerīnu.
Un tā tēta skumja, tā tēta nepārdzīvotā skumja pēc māsas, ka viņa ir mirusi, ja, tad pārveidojās tenī, viņa meitā, tā, kad viņa sāka gribēt arī būt tā balerīna, ja, un rakņājās pa kaut kādām ēdienu atliekām, jo bija piedzīvojis tā viņa māsa to badu, ja. Un tas tādā veidā, un kad viņa to apzinājās, tad viņai pārgāja arī tā tieksme būt par to balerīnu, to visu mācīties. Tā kā, nu, tur tādā pat var līmenī iet, pat nevienu nesatiekot. Jā, tev būtu ļoti interesanti droši vien papētīt arī jogiskos visādus. Tikai tā kā, nu, saki, viņiem nevajag pierādījums, viņi vienkārši par to runā, ja, un stāsta, un par tām enerģijām, visām tādām man pilnīgi tā kā stāv, ah, nu jā, tā, ok, skaidrs, jā, ja, sērijas ritīgi forši, un forši par to runā arī zināt mūsdienās.